Esiet sveicināti mana kanāla nākamajā apmācību video. Šodien apgūsim, kā sādīt 3 valdziņus 4 dažādos veidos. Esmu jau uzadījusi paraudziņu, lai varam ķerties pie darba. Un tātad sāksim. Pirmo valdziņu, protams, mēs noceļam. Un sādīsim 3 valdziņus tā, lai viņi būtu vērsti uz kreiso pusi. Tātad noceļam pirmo valdziņu, noceļam otro valdziņu, trešo valdziņu izadam, un pēc tam šos divus pārceļam pāri. Šādi. Un mums ir 3 sādīti valdziņi, kas ir vērsti uz kreiso pusi. Izadīsim dažus valdziņus starpā. Un šajā vietiņā izadīsim valdziņus tā, lai viņi visi būtu vērsti uz labo pusi. Un tātad tas ir vienkāršākais variants, it kā, jo mums ir 3 valdziņi vienkārši labiski jāsāda. Tātad 3 valdziņus sādījām, un mums ir 3 valdziņi, kas ir vērsti uz labo pusīti. Tātad šeit izadīsim 3 valdziņus, kas būs vērsti viens pret otru. Kā tas izskatās? Tas nozīmē, ka es nocelšu vienu valdziņu, nākošos 2 es sādīšu kopā, un šo te nocelto pārcelšu pāri izadītajiem. Un tātad šeit man valdziņi satikās, malēji abi divi. Un izadīšu krēlisko rindiņu un apskatīsimies. Varēs labāk redzēt šo te, kā tas izskatās. Tā, krēliskā rindiņa ir izadīta, un varam apskatīties. Tātad šeit mums ir 3 valdziņi, kas vērsti uz kreiso pusīti. Tātad šie 3 ir sādīti, šis ir apakšā, šis ir vidiņā, un labais valdziņš ir virspusē. Šeit mums ir 3 valdziņi, kas vērsti uz labo pusi. Tātad šie 3 valdziņi, apakšā ir labais, vidiņā ir vidējais, un kreisās pusītes valdziņš ir virspusē. Šādi. Un šeit man 2 valdziņi satiekās vidū. Tātad pašā apakšā man ir vidējais valdziņš, tad ir vienas malas valdziņš, un pēc tam ir šis valdziņš. Tātad 3 dažādi veidi. Un 4. veids, ko šodien es jums parādīšu, tad esmu jau nelielu gabaliņu uzadījusi, ir tātad, ka man virspusītē būs vidējais valdziņš, un tad veidojās šāda te pīnīte. Kā tas izskatās? Tātad pirmo valdziņu, protams, mēs noceļam un adam līdz noraukuma vietai. Un tātad šeit šos 3 valdziņus es tagad sādīšu. Un
Pirmos 2 valdziņus es noceļu šādi no priekšpusītes. 3. valdziņu es izadu. Un pēc tam šos te 2 noceltos pārvelku pāri izadītajam. Lūk šādi. Un man veidojās pīnīte. Tātad vidējais valdziņš sanāk virspusītē. Nākošo rindiņu es izadīšu pēc vecmāmiņas metodas krēliski un paskatīsimies, kā man ir jādara tad, lai arī izveidoto šādu te pīnīti. Tas arī ir iemesls, kāpēc man nepatīk adīt pēc vecmāmiņas metodas krēlisko valdziņu vairs. Nu tā, krēliskā rindiņa ir izadīta, un tātad atšķirība vienīgā ir tā šeit mums šobrīd, ka visi valdziņi uz adatas stāv otrādi. Tātad kreisā cilpiņas pīnītes cilpiņa ir priekšpusē, un labā pīnītes cilpiņa ir aizmugurē. Un tātad, ko es tagad darīšu? Atceramies, ka labiskie valdziņi tad mums jāizada ir aizmugurējās valdziņas, tātad cilpiņas, jeb sieniņas, citādi mums sanāks grieztie valdziņi. Protams, ja rakstā ir prasīts grieztais valdziņš, tad to var darīt. Tas ir jādara, pareizāk sakot. Un tātad šeit man vajag, lai vidējais valdziņš būtu virspusītē. Nu, ja es tagad vienkārši šādi nocelšu, man būs sanāks griezti. Tāpēc man sanāk darīt šādi, ka man ir abi 2 šie te valdziņi jāpagriež uz otru pusi. Tātad šādi. Pēc tam no priekšpusītes viņi ir jānoceļ. Un tagad man ir jāizada 3. valdziņš. Un tagad es varu pārvilkt šos te valdziņus pāri. Un tālāk, tur, kur ir labiskais gludais adījums, tur nav nozīmes, kā jūs adat. Tātad atšķirība ir tur, kur mums ir jāveido kaut kāds musturs un jāsāda kopā valdziņi. Tātad es dabūju to pašu rezultātu, ko pirms tam, tikai mazliet ilgāk pieņķerējos. Un uzskatāmības labad parādīšu arī šeit, kas notiek, ja mēs adam pēc vecmāmiņas metodas. Vienīgi, lai labāk šo te atšķirību varētu, lai labāk varētu redzēt, kas mums ir sanācis, es izadīšu vēl vienu labisko un krēlisko rindiņu. Tātad esmu izadījusi vēl vienu labisko un arī vienu krēlisko rindiņu pēc vecmāmiņas metodas. Un šeit tagad ļoti uzskatām var redzēt, tātad šis ir vērsts uz kreiso pusīti, šis sādījums ir vērsts uz labo pusīti, un šeit tātad ir satiekās vidiņā. Un tagad es tieši to pašu izdarīšu un parādīšu, kā ir jādara, ja mēs adam pēc vecmāmiņas metodas krēlisko. Tātad, jo atceramies, ka mums visi valdziņi stāv uz adatas pagriezt otrādi. Tātad labiskais gludais ir šeit, un tagad tieši virs šī sādītā es sādīšu šos. Tātad uz kreiso pusīti vērstais nesagādā nekādas problēmas, jo tad mēs vienkārši sādam 3 valdziņus labiski. Tātad šāda te. Un tātad mēs iegūstam tieši to pašu rezultātu, kas mums ir šeit zemāk. Aizadīšu līdz nākošai sādīšanas vietiņai. Tātad šeit. Un šeit man vajag, tātad, lai man būtu valdziņi vērsti uz labo pusi. Un tas nozīmē, ka
ka man atkal ir 3 valdziņi jānoceļ. Visi 3 valdziņi jāpagriež uz otru pusi. Un tagad es varu viņus sādīt. Lūk. Tātad izdarīt var tieši to pašu, tikai atkal ir mazliet vairāk jāpapiņķerējās. Un tad 3. variants, kur mums valdziņi satiksies. Tātad šeit atkal pirmo es varu vienkārši nocelt. Nākošie 2 man atkal ir jāpagriež, lai es viņus varu labiski sādīt. Negribu klausīt. Tā ir. Un tagad šo valdziņu es varu pārcelt pāri. Tad atkal esmu izdarījusi tieši to pašu. Tad man šeit satiekās šie te valdziņi, tikai bija mazliet vairāk jāpapiņķerējās. Nu tālūk, ja rakstīņš ir vienkāršs, vai kaut kādā vienā vietiņā tikai to darīt, nav jau grūti pagriezt tos valdziņus, bet pie sarežģītiem rakstiem tātad tas ir diezgan apgrūtinoši. Es pat teiktu, ka kaitinoši, ja man visu laiku ir jāpārcelā valdziņi. Nu tā, lai jums izdodās. Ja kādi jautājumi, droši rakstiet. Paldies, ka skatījāties!